Par pašvaldības teritoriālā plānojuma laicīgu neizstrādāšanu Madonas rajonā ar ministra Edgara Zalāna rīkojumu ir atstādināta Bērzaunes pagasta pašvaldības vadītāja Vineta Lamberte. Ministra rīkojumu neviennozīmīgi uztver gan pagasta iedzīvotāji, gan pašvaldības darbinieki, gan pati pašvaldības vadītāja, kas par ministra lēmumu uzzināja no masu mēdījiem. Tuvākajā laikā pagasta deputāti lems, kā vadīt pagasta dzīvi atlikušajos mēnešos līdz pašvaldību vēlēšanām. Paredzams, ka Bērzaunes pagasta priekšsēdētāja amatu turpmāk uzņemsies priekšsēdētājas vietnieks Ivars Miķelsons, bet Vineta Lamberte savukārt pildīs vietnieces pienākumus, turpinot izmantot teju 2 sasaukumu garumā uzkrāto pieredzi. Vai tas ir prātīgi šajā brīdī tādu rīkojumu pieņemt vai nē, lai tas paliek varbūt uz ministra sirdsapziņas? Par situāciju mūsu pašvaldībā varu teikt, ka jā, es uzņemos arī pilnīgu atbildību, es arī esmu bijusi pie ministra. Un teikusi, ka es uzņemos pilnīgu atbildību, jo es esmu ierakstīta kā šī plānojuma vadītāja. Reālā situācija dzīvē noteikti ir daudz savādāka, jo nav jau pašvaldībās uz vietas, sevišķi mazajās lauku pašvaldībās, ne plānotāju, ne šādu darbu veicēju, un ir bijuši daudz dažādi arī šķēršļi. Diezgan grūti pārvarami, un šis darbs ir iekavēts, patreiz ir 90% izstrādāti, un es noteikti arī šo darbu novadīšu līdz galam. Man varbūt bišķiņ sāp tas, kad ministrs tā vienpersoniski pieņem lēmumu, viņš nepajautā ne tiem cilvēkiem, kas man ir ievēlējuši, viņš neatbrauc šeit uz vietas, jo laikam jau Bērzaune no Rīgas ir tālāk nekā no Bērzaunes Rīga. Viņš neapskatās uz vietas, viņš neapskatās labos darbus, paveiktos darbus, to, ko deputāti šai sasaukumā ir izdarījuši un ko es esmu izdarījusi. Bērzaunes pagasta priekšsēdētāja atzīst, ka viens no iemesliem teritoriālā plānojuma novēlotā izstrādei bija vēlme veidot savu Gaiziņa novadu, kā rezultātā resursi tika veltīti šai iecerei, mazāk pievēršoties pagasta teritorijas plānojumam. Nav jau tik viegli atnākt un sākt visu no nulles, ja ir palicis līdz vēlēšanām tikai daži mēneši. Es par sevi nebaidos šobrīd, es baidos vairāk par tiem cilvēkiem, kas man katru dienu nāk, un pēc jaunā gada ļoti daudz nāk. Nāk pēc pabalsta, un mēs reāli redzam, ka mēs nevaram palīdzēt. Es vairāk baidos un pārdzīvoju par tiem cilvēkiem, kuriem varbūt izglītības nav tik lielas, bet arī viņi grib ēst, un arī viņi ir cilvēki. Kad es redzu, ka no 5,2% novembrī bezdarbs Bērzaunē jau decembrī ir 6,3%, un janvārī viņš būs vēl lielāks. Es uztraucos par tiem cilvēkiem, kurus patreiz palaiž bezalgas atvaļinājumā, un kuri tiešām ir izmisuma priekšā. Cik mēs esam varējuši, mēs esam izdarījuši, un cilvēki, es domāju, to novērtē. Visiem labs nekad nebūsi, un ir kādreiz jāatsaka, un jāsaņem arī skarbi vārdi, tad tiešām paldies iedzīvotājiem par atbalstu, jo latvietis ir tas cilvēks, kurš parasti paldies nesaka. Vairāk mēs parasti saņemam kritiku, bet šādā grūtā brīdī tomēr latvietis arī parāda, ka viņš var būt arī ļoti pateicīgs. Teritorijas plānojums ir svarīgs pašvaldības attīstības dokuments, bez kura nav iedomājama teritorijas līdzsvarot attīstība, jo daudzos gadījumos, teiksim, īpašnieki nav spējīgi rīkoties ar saviem īpašumiem, jo, teiksim, lai lauksaimniecībā izmantojamos zemi transformētu vai meža zemi transformētu, ir nepieciešams teritorijas plānojums. Un, ja šī teritorijas plānojuma nav, tad šis īpašnieks ir kā situācijas ķilnieks. Otra lieta, kas, manuprāt, ļoti būtiska priekš pašvaldības, ir arī Eiropas Savienības struktūra fondi. Jo daudz vieta kā nosacījums, lai pašvaldība varētu piedalīties projekta konkursā, ir spēkā esoši attiecīgās pašvaldības teritorijas plānojums. Un, ja šī plānojuma nav, tad pašvaldībai tiek liekta iespēja ar šo Eiropas Savienības palīdzību, teiksim tā, atrisināt kādu aktuālu problēmu vai realizēt kādu vērtīgu ideju. Aizvadīto dienu laikā Vineta Lamberte un līdz ar to Bērzaunes pagasts piedzīvojas nebijušu publicitāti, kas tomēr gandarījumu nesniedz. Diemžēl priekšsēdētāja atstādināšana dažus mēnešus pirms vēlēšanām neveicinās raitāku budžeta izstrādi, nesniegs labāku gada pārskatu, neradīs jaunus veidus, kā mazināt sociālo spriedzi pagastā.